Re, viss ēters ir te! Svarbumbu celšana ir ļoti demokrātisks un tāpēc pēdējā laikā arī diezgan populārs sporta veids. Tā 26 gadu vecumā svarbumbas sāka cilāt Lielbritānijā dzīvojošā latviete Līga Latkovska, kas nu jau ir sporta meistara un var lepoties ar daudzām uzvarām un tituliem pasaules līmenī, arī 2019. Gadā iegūtu pasaules čempionas titulu, pārstāvot Latviju. Pēdējā laikā Covid-dēļ sacensības bija ierobežotas, bet nu Līga Latkovska pošas pirmajām sacīkstēm Anglijā šogad. Ar viņu tikās Ilze Kalve. Sešas reizes nedēļā Līga Latkovska dodas uz sporta klubu, kur svaru bombas tiek cilāta sārā pat tad, ja temperatūra ir tuvu nullei. Īpaši viņai gatavotā josta rotāta ar Latviju zīmēm, pat treniņtērps ir Latvijas karoga krāsās. Tikmēr mājās desmitgadīgā meita Madara pieskata kāmīti, jūras sulciņas un trušus, kuri parūpējas ne tikai par mauriņu dārzā, bet arī par augiem puķu podos un vāzēs. Taču vairāk kā 30 medaļas skaldze goda rakstu un apbalvojumu, kas sakrājušies pēdējo gadu laikā, ir drošībā. Es domāju, pati pie sevis es pacilāšu kādu mēnesi un man apniks, un tad es kaut ko citu pamēģināšu, bet nu, jau šitā aizrošanās ir aizgājusi ļoti augstā līmenī. Ja esmu gan Anglijas čempione, gan Velsas čempione, Īrijas čempione, Baltijas čempione un pasaules čempione. Piedāvājums pārstāvēt Latviju nāca nejauši. Es arī pēc sacensībām ielieku, kā man ir gājis sociālos tīklos, un tas arī viss bija aizgājis līdz Latvijas svarbumbu celšanas asociācijai. Un es 2018. Gadā saņēmu ielūgumu pārstāvēt Latviju. Un tas man bija ļoti emocionāls brīdis. Tad es uzreiz piekritu un uzreiz gatavojos un braucu. Šis Latvijas karogs jau pabijis uz piedestāla daudzās sacensībās, taču joprojām ir cilvēki, kuri nespēja pieņemt, ka sieviete var cilāt svarbumbas. Tādēļ pat pasaules čempionē nākas uzklausīt pārmetumus. Daudzi man saka, varbūt nu jau pietiek, vajag padomāt par sevi. Nu, bet to es arī nesaprotu, jo esmu laimīga, kad es cilāju. Viņa ļoti stipra un man patiktu būt tā kā viņa, kad es būtu lielāka. Anglijā svarbuma celšana kļuvusi populāra tieši pēdējos gados un tieši sievietēm. Aizgāju uz svarbumbu treniņu vienkārši dēļ ziņkārības. Visu dienu mācījos dažādas tehnikas un ļoti iepatikās. Nevienā citā sporta veidā neesmu bijusi īpaši veiksmīga, jo esmu maza auguma. Nezināju, ka esmu spēcīga. Man tas bija kā pīlei ūdens. Esmu sajūsmā par dažiem vingrojumiem. Sacensībās nav sajūta, ka konkurence ir ienaidnieks, bet gan tu dari, cik vien labi vari, un pārējie atbalsta. Līga Latkovska, Latvijā. Sponsoriem svarbuma celšana nevisai interesē, tādēļ katram sportistam nākas meklēt finansējumu pašam. Līgu atbalsta brālis Valdis, kurš jūt līdzi no Latvijas. Tas svaru bumbās arī man tas patīk, ka tas nav, tā ir vairāk cīņa pašiem ar sevi. Tu uzies platformas un dari, ko tu pats var izdarīt. Un tas arī būs tavs rezultāts. Tas nav atkarīgs, kāds ir cits svarbumbu cēlējs. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Bridgewateras, Lielbritānijā.